Sveicināti, mīļie skolotāji! Vēlos pie jums vērsties ar īsu ziņu, vēstījumu par jautājumu, kas pēdējā laikā ir izraisījis ažiotāžu, man liekas, arī nepamatot vietām ažiotāžu, proti ar jautājumu par skolotāju algu palielinājumu. Kā jau jūs ziniet, 2011. Gada rudenī Izglītības un zinātnes ministrija piedāvāja ministru kabinetam informatīvo ziņojumu par līdz šim funkcionējošā skolotāju algu plāna stāvokli, kurā nekas pārsteidzošs konstatēja, ka šis plāns nedarbojas. Viena no pirmajām lietām, ko mēs te lēmām, kad es stājos jaunā amatā šeit ministrijā, bija par jauna plāna izveidi, skolotāju motivācijas plānu, kurš aptvērtu daudzus jautājumus, gan algu jautājumu, gan arī dzen pienākumu jautājumu, arī ierobežojumu atcelšanas jautājumu, daudzus jautājumus, kas ir jāatrisina, lai patiešām skolotāji varētu būt pārmaiņu nesēji un īstenotāji. Skaidrs, ja skolotājs ir pārstrādājies un, kā pēdējā apsekojuma rāda, vidēji strādā 55 stundas nedēļā, ja skolotāja darbs nav līdz galam novērtēts, jo diez vai ir iespējams pilnvērtīgi sagatavoties tām 21 kontaktstundām ar tikai 2 stundu sagatavošanas apmaksātu laiku. Ja skolotājiem nav laika turēt līdzi dažādiem informācijas avotiem, skolotājiem nav laika pašizglītoties, tad diez vai ir iespējams arī vērienīgs, kvalitatīvs, nozīmīgs pārmaiņas mūsu izglītības sistēmā. Nu, skaidrs, ka pamatā ir jābūt motivācijas sistēmai, kas veicina, rosina uz radošu, patstāvīgu, ieinteresētu darbu ar bērniem, arī vecākiem, arī skolā kopumā. Tad nu lūk, jau šī gada janvārī pirmajās tikšanās reizēs ar kolēģiem no arotbiedrībām es lūdzu un pēc tam arī atkārtoju vairāk kārt šo lūgumu arotbiedrībām iesaistīties šāda motivācijas plāna, jauna motivācijas plāna izstrādē. Un jau tad, un arī tagad, varu teikt, ka šim plānam būtu 3 daļas. Pirmā daļa aptvērtu zemāko likmju pacelšanu Latvijas izglītības sistēmā ar zemākajām likmēm, saprotot ne tikai tās, kas ir vispārējās izglītības sistēmā, bet arī tās, kas tiek praktizētas profesionālās izglītības iestādēs, sporta skolās, mākslas skolās, tajās jomās, kuras nav visas zem vienas mērķdotācijas, tajās jomās, kurās arī strādā pedagogi, bet kuri pašlaik joprojām saņem atšķirīgas, pat zemākās algas. Tādēļ mums pirmais plāna punkts bija vienādot zemāko līmeni un pacelt to. Otrais plāna punkts bija izveidot elastīgu, adekvātu skolotāju darbam adekvātu, to novērtējušu un pilnībā ietverošu motivācijas sistēmu, kas raksturotu tos pienākumus, ko skolotāji veic, apjomus, kas vai nu vecuma grupai vai priekšmetam būtu atbilstīgi, arī dzen stundu skaitu nedēļā, ko tam vai citam pienākumu var veikt, iekļaut tur arī tālāk izglītības, profesionālās meistarības un pilnveides laiku un pienākumus, kā arī tos darbus, ko skolotāji parasti veic arī attiecībā uz administratīvajiem jautājumiem, tālāk izglītības sadarbība ar vecākiem. Lūk, šis kopējais pienākuma apjoms, lai tiktu iekļauts motivācijas sistēmā, adekvāti novērtēts un izveidot visiem saprotam vienota atalgojuma sistēma. Un trešais plāna punkts bija jau vidējā termiņa skats, kā mēs pie paceltām zemākām likmēm pie kopēja priekšstata par 40 stundām, kas tajā ietilpst, varētu skatīties pa gadiem, kā pieaugt atalgojumam, protams, atkarībā no darba kvalitātes, no kvalifikācijas, no darba rezultātiem. Šis trīsdaļīgais plāns, tad arī tas, kas ir mūsu darba pašreizējā darba mugurkauls un pie kā mēs strādājam. Man par zinām nožēlu jāsaka, ka mūsu kolēģi no arotbiedrībām diemžēl ir palikuši tikai pie pirmā punkta, kas patiesībā pat nav strīdus objekts, jo ir skaidrs man visiem,
ka zemākās likmes ir jāpalielina, to mēs arī varam izdarīt, to es šoreiz vēlreiz apliecinu šoreiz, ka mēs patiešām to darīsim. Mums tam ir arī dzen resursi, kas veidojās no starpības starp mērķdotācijas lielumu un to, ka, nu, diemžēl, bet bērnu skaits samazinās, un tas patiešām ir realistiski izdarāms jau no šī gada 1. Septembra. Proti, par zemākajiem likmiem īsti strīda nav, tas ir visiem skaidrs un tas ir jāpaceļ. Vai nu pa 10% vai iespējams pat vairāk, tas cits starpā varētu būt arī konkrēta diskusija jautājums, taču šis nav konceptuāli strīdas abols. Tas lielāka nepieciešamība pēc kolēģiālas un konstruktīvas sadarbības ir tieši par šī te kvalitatīvā darba novērtējuma par to, kā ietvert atalgojuma sistēmā visus pienākumus, ko veic skolotāji daudzus, ko pašlaik līdz galam neapmaksā, kā precīzāk un taisnīgāk novērtēt dažādu kvalitāti, kvalifikāciju, stāžu, pieredzi, kompetences, kas ir skolotājiem veicot savu darbu. Lūk, šajā jautājumā mēs patiešām vēlētos palīdzīgu roku no jums, skolotājiem. Tādēļ mēs pirms formulēt gala piedāvājumu tieši par šo otro jautājumu aicinām skolotājus uz diskusijām dažādās Latvijas pilsētās, dažādās Latvijas reģionos maija mēneša laikā, kur mēs arī piedāvāsim variantus, kā mēs redzam attīstamies motivācijas sistēmai, balstoties uz 40 stundu darba nedēļas ideju un piedāvāsim apsvēršanai arī kvalitātes pakāpju sistēmu. Man ir pārliecība, ka tā kā mums tie darba varianti jau ir pietiekami sagatavoti, ka mēs patiešām jūnija sākumā jau izdiskutētu un izanalizētu varētu piedāvāt skolotājiem šo te plāna otro stadiju, otro posmu, un šī otrā posma gaismā jau skatīties vidējā termiņa perspektīvā par 13., 14., 15. Gada iespējām kāpināt visu skolotāju atalgojumu jau pēc vienotas sistēmas. Tādēļ vēlreiz atkārtoju, man kā ministram nekad nav bijis šābas, un es saprotu, ka jums arī zinām, ka nepieciešams ir zemākā līmeņa celšana un tā vienādošana visā izglītības sistēmā, lai nav atšķirīgas skolas ar atšķirīgākam zemākiem atalgojumiem vai likmēm. Tur ir jābūt tomēr visiem vienādam tam zemākajam punktam. Un otrs posms ir lūk šī te atalgojuma sistēma pienākumu iekļaušana noslodzē, rēķinoties ar 40 stundu darba nedēļu un saistībā ar kvalitātes pakāpēm. Taču motivācijas sistēma nav tikai algas jautājums, kas ir ļoti būtisks, tas ir jautājums arī par to, ko drīkst un nedrīkst darīt skolotāji savā pedagoģiskajā darbā. Tādēļ mēs raugamies uz to noteikumu ierobežojumu atcelšanu vai mājiņu, kas līdz šim ir traucējusi skolotājiem darboties pilnvērtīgi savās skolās vai direktoriem meklēt skolotājus uz dažām stundām, tikai tāpēc vien, ka ir kādi noteikumi, teiksim, 347, kuru ierobežojumi neļauj tiem pašiem skolotājiem tajā pašā skolā veikt pedagogu pienākumus, tāpēc ir kādi nu, specifiski pedagoģiskās kvalifikācijas ierobežojumi, kas to traucē. Tādus un līdzīgs jautājums arī zan attiecībā uz mācības standarta detalizācijas pakāpi, arī zan jautājums par to, cik detalizēta ir tarifikācija, kas pašlaik neļauj, piemēram, mācīt priekšmetus blokos vai moduļos, jo tarifikācija ir pa nedēļām. Šos jautājumus mēs arī dzen skatīsim paralēli motivācijas sistēmas plāna izstrādē un pieņemšanai, un arī šajos jautājumos, kas ir saistīti ar atalgojumu dabiski. Mēs personiskā ministrs ļoti priecātos saņemt jūsu konstruktīvus ieteikumus, tie nāk manu e-pastu uz ministrijas no telefoniem, un es būtu priecīgs, ja tas turpinātos, un mēs varētu izstrādāt šeit kopēji pieņemamu taisnīgu, vienkāršu arī zem, pietiekam vienkārši, lai ir sapratni visiem, gan sabiedrībai, gan skolotājiem, gan vecākiem, tādu motivācijas sistēmu, kas ļautu skolotājiem brīvi darboties, novērtētu visu, ko viņi dara, un parādītu vidējā termiņa perspektīvu pa gadiem, kā šī sistēma palīdzētu palielināt atalgojumu. Bet vēlreiz atkārtoju, jautājums nav patiešām par zemākiem likmēm, tas jau ir izrisināts, un līdz ar to es aicinātu vienkārši netērēt un nešķies lieki
pūliņus laiku šo jautājumu cilājot un tirzājot, jo tas patiešām ir visiem saprotams, ka tā nevar, mums ir jāpalielina. Tas mēs to, ja mēs šeit esam nolēmuši, mums resursi tam ir. Lūdzu, kolēģi, strādājam pie nākošajiem posmiem, tas visiem nāks par labu. Aicinu jūs uz diskusijām un novēlu visas veiksmes un siltu pavasari.